lielāka virsotne. Tieši par to arī ir faktiski mūsu nākamais stāsts ar diviem jautājumiem. Proti, otrais gadījums Latvijas hokeja izlasē, un tas, ka viena laboratorija neatklāja, savukārt otrā atkal tas uzrādās, tā kā tas laiks jau visu laiku dzen uz priekšu, gan tos atklājais, protams, gan dopingotājs. Un šodien mums pavisam negaidīti komandas doks Jānis Skvēps pirmo reizi elektroniskajos masu medijos nosauca šī otrā gadījuma, šī otrā hokejista vārdu. Un, protams, pēc tam arī diskutējām par to arī gan ar Jāni, gan ar Līgu Ciro, par to, cik nopietni ir šī viela, nesaucot lietas īstajos vārdos, gan jāteic godīgi. Freibergam uztaisīja 3. Februārī, kad viņš atlidoja no Amerikas šeit to provi, aizsūtīja uz Helsinkiem, un viņa bija negatīva. Bet sačos pēc divām nedēļām viņa bija pozitīva. Vai viņam ir tā pati viela vai cita? Cita. Pilnīgi cita viela. Tas ir nopietnāks gadījums? Jā. Tas preparāts ir nopietns. Un viņi redziet, ka Helsinkos tā laboratorija nevarēja neko atklāt, bet tāpēc jau tie patreiz krievi ir pāris gadus visiem priekšā tajā, tieši tajā dopinga ķeršanā. Un arī otrā jomā droši vien? Droši vien, tāpēc, ka tas ir kopēji saistīt. Tas, ka viņam neuzrādījās pirms spēlēm un uzrādās tagad, tas ir lielāks pārsteigums salīdzinājumā ar Pavlovu, jo protams, nu, tā viela ir nopietnāka. Protams, jo viņš tika pārbaudīts, analīzes paņēmts 3. Februārī, tas ir tieši pirms izbraukšanas. Un zinot tās vielas koncentrāciju, viņam vajadzēja būt jau tad pozitīvam, bet, nu, diemžēl, tā laboratorija, kur mums taisa analīzes neuzdod. Vienīgais kritērijs ir, pēc kā mēs izvēlamies, un vienīgais kritērijs, kas ir publiski pieejams, ir, vai laboratorija ir akreditēta Pasaules antidopinga aģentūrā. Zinu, ka atsevišķas vielas viņa nevar noteikt. Lozānas laboratorija Šveicē ir labāk aprīkot uz atsevišķām vielām. Var būt arī kādas citas laboratorijas, bet Helsinku laboratorija ir akreditēta, līdz ar to mēs ar viņiem sadarbojamies. Ja vada ir akreditējusi šo laboratoriju, tad šīm laboratorijām visām ir jābūt vienādām. Mums kaut ko jāpaļaujās. Viņa ir tikpat akreditēta kā tā, kur taisīja olimpisko spēļu laikā. Un ja šīs laboratorijas tik ļoti atšķirās, tad tā tomēr tad ir kaut kāda vadas atbildība. Jā, te pavisam noteikti jautājums, kā lai mierīgi guļ gan sportisti, gan arī tie paši ārsti. Ja mēs dzirdējām, ka Helsinkos dopinga šitie rezultāti ir negatīvi, tomēr atbraucot uz Sočiem, tur šitie rezultāti ir pozitīvi. Kam tad lai tic, ja tu aizsūti uz Helsinku? Nav to sajūt sportistam vispār kā uz tādas, pat apzināti nelietojot kaut ko, bet tomēr, ka kņudina paklausīja visu laiku, jānukās. Vai? Nu, pēc šādiem gadījumiem gan varu, ka būs, jā. Man nekad tā nav bijis. Es nezinu, it kā vienmēr biju pārliecināts par to, ko man dod. Un šāda te produktu kontrole, kur tiek iziet, tā noteikti arī pēc pašas labākās vietas, kur veikts analīzes, noteikti visi produkti, visas vielas tiek pārbaudītas. Un pēc kādiem tiem standartiem tu var pateikt, jā, šo produktu es varu pārdot droši? Jā, viņiem dod to certifikātu, kas viņam jāiziet. Viņš iziet tās kaut kādas, nezinu, ko tieši, jā, bet viņiem dod to certifikātu, kas apliecina to, ka tās visas vielas, kas ir iekšā šitā preparātā, visas ir atļautas. Tā, tu pārdod pilnīgu mierīgu sirdi, pilnīgi mierīgu sirdi. Jā, es viņus neražoju, es tikai pārstāvu viņus. Un tāpēc man ir certifikāts, dokuments, kas man ir dots, ka viņi apliecina, ka tur nekas nav. Vielās tik daudz orientējies pats. Jā, mācos daudz, kur braucu, jā. Runājot par šiem diviem doping gadījumiem, ir tāda interesanta lieta, ka mēs runājam tādās lielās abstrakcijās, tāpēc, ka faktiski lielās starptautiskās organizācijas vilcinās, nav ne starptautiskās hokeja federācijas lēmums, nav ne starptautiskās olimpiskās komitejas paziņojums, pat oficiāls par otro doping lietu Latvijā, taču mēs vēlējāmies uzzināt, kas vispār, kāds mājasdarbs tiek gatavots, lai par savējiem cīnītos, un tieši tāpēc bijām aizbraukuši gan uz hokeja federāciju, gan uz Latvijas olimpisko komiteju. Mums 20 gadu nekad nebija tāda gadījuma. Mums dakteris izlases, dakteris ir ļoti profesionāls cilvēks, Jānis Kvēps, un viņš ļoti stingri kontrolē. Bet šajā gadījumā, protams,
ir vaina tīri, vaina ārsta komanda, kur viņš spēlē Pavlovs. Un tāpēc tā iznās. Protams, ka viņš to nedarīja tīšam, bet laikam nebija nopietni izskatījis viss, ko viņš dod spēlētājiem. Par otro gadījumu vēl notiek izmeklēšana un disciplinārā komisija nav notikusi un lēmums vēl nav pieņemts. Taču, ja otrajā gadījumā apstiprināsies apzināta šo aizliegto vielu lietošana, tad varētu būt, ka ir tikai šis viens gadījums, kad ir apzināti lietots aizliegtās vielas. Tā kā visticamāk, tik bargs sots Latvijas hokeja valstsvinībai nedraudēs un rezultāti netiks anulēti. Diemžēl nolikumi ir tādi, ka neviens nevar iejaukties šajā jautājumā. Protams, ka mēs no savas puses, ko mēs varējām, mēs izdarījām, mēs saņemām visus dokumentus. Analīžu, tā teikt, kopsvilkums veidots, vai nu, dokumentu paka veidot, ar ko tad gan Loka, gan Latvijas Hokeja federācijas vadība dosies uz Lozannu, kur notiks šī disciplinārā komisijas sēde par šo otro gadījumu. Vākti dažādi pierādījumi, kas pierādītu, ka nav notikusi apzināta aizliegto vielu lietošana un ka sportists to ir iespējams veicis neapzināti vai nezinot kaut ko, vai kāda trešā persona ir vainīga līdzīgi kā pirmajā gadījumā. Nu, pēc tās informācijas, kas ir mūsu rīcībā, un faktiski izriet tas, ka tas gadījums, par ko Mārtiņš Malmeisters stāsta, diez vai būs iespējams, jo ārsti tās starp puķiem teica, ka tā viela ir daudz nopietnāka, un ar uzturu bagātinātājiem tādas organismā nevar nonākt, jo tās pēdas ir gan nopietnas. Ralfs Freibergs spēlē Amerikā, un mēs šeit jau aizkadrā jau runājam ar ģimeni, no kurienes nāk varbūt tās trakākās lietas, un viņš tieši minēja, ka ar to Ameriku nevar jokoties. Ja? Jā, Amerikā ir ļoti liels tirgus, un viņi arī strādā tieši uz to vizuālo. Jā, lielas bundžas, visi tur baigi lielais pams, tur tev būs tūlīt. Jā, un visi uz to, ka tā iekrīt. Un viss, kas ļoti daudz, kas ir pie mums, viņš nav varbūt reģistrēts, varbūt cilvēki domā, ka viņš ir, bet viņš nav. Un kas tur ir iekšā, vēl viens zina, jā, kur viņi dabūjuši tās izējumateriālas. Tā kā mēs ar Reinu arī savā mājā varētu katru savā mājā pagrabā jaukt, iepirkt sastāvdaļas, uzlikt skaistu etiķetu un uzlikt milzīgi biceps virsū un teikt jā. Uz priekšu. Jā, jā. Jā, bet mēs zinām, kas notiek ar to pašu gurķu tomātu. Nu, viņi tiek pumpēti ar ķīmijām, lai tikai skaisti izskatās un ilgi saglabājas un lai labāk var pārdot. Šeit tas pats vajadzētu būt tam pašam, visi grib nopelnīt. Kā tad neapmaldīties šajā tirgu? Tu, es domāju, ka tur arī ļoti daudz blēži. Nu jā, tas ir grūts jautājums vairāk. Jā, nu, aizvēju tie uz tirgu arī, tu nezinu, tieši tā, ka tu saki. Nu, arī te es nebiju tas, kas ražojuši to tomātu, kas tur iekšā. Es nevaru galvot, nu, kur viņš ir ražots, vai viņš ir dabūts dabīgā veidā vai ne. Gribētu uzstītājs, ka jā. Reins bija aizlaicis uz Krieviju atkal, viņam tur tik patīk pēdējā laikā, viņš regulāri brauc uz Krieviju. Jā, mēs tad runājam, zikā, dopings vairāk vienmēr ir tas akcents uz individuālo sporta veidu kaut kā. Nu, tagad, protams, sanāca hokejs, un šeit ir basketbola komanda VF Rīga, šeit arī pirms spēles. Krievijā? Jā, Krievijā. Kāds grib uzēst, kāds neuzēst, tur tas ir pēc brīvas izvēles. Bet komandas sporta veidā, jā, kā jau vairāk ir minēts, nu, tam vienam sportam, nu, tam to golu nepalīdzēs iemest, vai kas tur varbūt kaut izturību uzlabos. Šeit ir Energizer tādas kā šokolādītas, un šis ir, šo man liekas, ka ārsts pat neredzēja. Es nezinu, ka kādu tabletu viņš iedzēra, bet Red Bull pa virsu. Tas ir īstenībā tas tāds arī, nu, uz jautājumu zīmes. Ja tur doping kontrola, pēc tam tur nevar būt. Tas vienkārši rāda to attieksmi un to vispār cilvēku attieksmi pret savu ķermeni, laikam, vai ne, ja tu tā dari. Ja man sāp, es gribu labāk nospēlēt. Jā, bet Red Bull jau nekas tur traks nav, ja tur ir taurīns, kaut kāds enerģijas tāds, nu, nekas tāds. Būtībā tajās pirms starta vielās kaut kas līdzīgs. Jā, daži jau ir augstsacēji, piemēram, cik es viņus zinu, viņi arī to lieto. Pirms tieši sektorā jau stāvot, jā, Red Bull iedzer. Bet Red Bull vietā var iedzēt kaut kādu maziņāku, piemēram, tur ampuliņu, ko viņi tur rādīja, vai nu kaut ko tam līdzīgi. Kas kuram garšo, tas var arī, es domāju, vairāk jau arī tāds psiholoģiskais jau, ka tu domā, ka tev būs. Ir sportisti, kuriem ir arī kaut kāda barjera, nu es zinu, ka Latvijā pat elites sportisti daži saka, es nelietošu. Cik ilgi vispār to var atļauties, man liekas, tas ir tā kā, nu, ātri vien izdegs, nokausē. Jā,
Es neesmu tā piekritējis. Es domāju, ka jebkurš sportists, kurš grib būt tādā augstā līmenī, nu, viņam ir jālieto. Nu, ilgi to nevar izturēt. Tas pats, kas nevar mazā mašīnīti aizbraukt uz Formulu 1 un cerēt, ka viņi tur ilgi nobrauks. Ja viņi notiks pēc, nezinu, trešā apļa. Mums tas var patikt vai nepatikt, mēs dažādi pret to varam izturēties, bet tāda ir tā profesionālā sporta realitāte šobrīd. Ja mēs gribam redzēt tos rekordus, mēs gribam redzēt, kā viņi sprauž grozā no augšas, un lai viņi dar to katru vakaru, un tas ir, tā ir globāla problēma. Tieši tā ir sportista ikdiena. Tas var, ka jūsu darbs ir runāt, mūsu sportista darbs ir trenēties. Mums būs par ko runāt. Jā, cik gados sāk sportot? 10 gadus. Toreiz bija jau kaut kādas tabletītes. Cik tas ir tā attīstījies? Un principā visu laiku kaut kādas bija tabletītes. Visu laiku man visu laiku bija ārsts, kas man kaut ko deva. Ja, viņi deva tur kalciju, lai zobi nebojās, vai vitamīnus, vai aminoskābes. Visu laiku man bija kāds līdzi, kas mani tā kā aizveda līdz tam līmenim, nevajag pārtrakoties, nevajag ņemt visu un uzreiz. Lai nav tā, ka kāds tagad jaunais sportists padomās, o, es arī gribu braukt tagad uz nometni, arī gribu visu šito japaku. Nē, tas jau, kad tu aizēji uz to augstāko līmeni, kad tu esi maziņš, jā, tev jāmēģina pašam uz savu veselību ar pareizu ēšanu, vēlreiz atkārtošos, ja pareizi jāēd. Un tas ir tikai papildus uzturs. Bet pēc 100 gadiem nebūs tā, ka mēs tikai pulverīšu sēdīs. Tu ceru, ka nē, garšīgi jau paēst arī. Ne? Ir milzīgi starpība, protams, starp individuāliem sportiem un komandas sporta veidiem. Un Rēnim ir tā brīnišķīgā iespēja jau kuro gadu ar viņiem pabraukāt pa Krieviju kārtē jau reiz atkārtošos. Un ar vienu no tādu auklītēm ar vienu tādu auklītu aprunājies arī. Ja? Jā, auklīt, gan kas basketbolā īpaši nav ļoti pieredzējis, Latvijas futbola izlases ilgadējs ārsts Daks Čūda. Viņš gan pastāstīja arī par aizliegtajām vielām un par uzturu bagātinātajiem. Galvenais jau, es domāju, ir komunikācija. Visu laiku jākomunicē, un tas ir pats galvenais. Ja, teiksim, nu, sevišķi, cik es zinu, vienmēr, kad es biju izlases ārsts futbolā, tad komunikācija klubiem, ko tu atbrauc spēlētājs, ir viss jāizrunā. Ir kaut kādas neskaidrības, ja viņam ir kādas, teiksim, injekcijas iztaisītas, nu, tad viss tas ir jāzina, jo tas vienmēr pie dopinga kontrols viss ir jāuzrāda, kas ir bijis, lai nenotiek tādu brīnumu. Vai ne? Nu, protams, ir daudz lietas, teiksim, nu, kā pēdējā laikā, nu, pseudoefedrīna un tā tālāk. Tās ir daudzās zālēs, pretiekājas un zālēs, bet vienmēr jāzina, cik liela tā doze ir. Ja viņi pat dozi, nu, tā kā, teiksim, tas Edbergs vai kā Bekstrēms, ja? Bekstrēms, nu, tur ir 1500 miligramu atļauts urīnā, viņš uzrādā. Viņam ir 1900. Kvantitatīva tā analīze izskatās savādāk uzreiz. Uzreiz tur iet sankcijas. Neko jau tas pseudoefedrīns darbspēja ziņā nedod, vai ne? Tā kā. Galvenais jau arī, teiksim, sportists par to atbildīgs, viņš visu ko lieto, viss tas ir jāsaka, vai ne, ja kaut kas. Jā, nu es domāju, mums pienāca laiks salikt tādas punktiņas uz i, protams, grūti, tās ķīmiskās vielas visu laiku attīstās un dopings un sportisti iet uz priekšu un meklē, bet kopsaukums sakojoši. Mēs, ne mēs, bet profesionāli sportisti uzticās tikai savam dakterim, neko svešu neēd. Ja ir iesnis, tad varbūt arī uz savu galvu nepērk nekādas. Noteikti nē, jā. Jo tur var saturēt, jā. Tas aizliegtās vielas. Amatieris? Amatierim jau galvenais, lai veselība ir laba. Tāpēc jau viņam jāēd pareizi, jāēd naturāls produkts. Nē, es kā ķīmija, nu kā var nosaisties tur aknas un vispārējais. Kaut gan pēc skatoties apkārt, var redzēt, ka dažlabs amatieris ir trakāks par profesionālu. Nu tā, ko viņš tev nodara, vai ne? Jā. Dod virsū tās ārprātīgās slodas, tā kā vajag drusciņi ar to galvu draudzēties. Jā, mīl sevi, tā bišķi varbūt tā mierīga. Paldies, Dmitrī, ka atnāca. Mēs noteikti sakosim līdzi, ko mēs ēdam, kā mēs ēdam un cik daudz mēs sportojam. Jā, bet pēc reklāmas pauzes mēs turpināsim par hokeju. Šodien Rīgas Dinamo ir sērijā panākuši 1-2. Un tas nozīmē, ka būs vismaz vēl divas spēles, bet būs noteikti vairāk, jo vajadzīgs 4 uzvaras. Un lai Rīga uzvarētu, ir vismaz 3 jāizcīna. Par to visu pēc reklāmas pauzes Guntārs Pasta mūsu studijā.